Re, viss ēters ir te! Sabiedrības integrācijas fonds šodien svinīgā ceremonijā dažādībā ir spēks apbalvos tos piecus darba devējus, kas 2021. Gadā ir veikuši dažādus atbalsta pasākumus iekļaujošas darba vides veicināšanai. Un šobrīd esam sazinājušies ar Sabiedrības integrācijas fonda sekretariāta direktori Zaigu Pūci. Labrīt! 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 Jau ceturto reizi kustība dažādībā ir spēks izcēlas Latvijas uzņēmumus, iestādes, arī organizācijas, tātad darba devējs, kas veicina iekļaujošu darba vidi. Sakiet, lūdzu, ar ko Latvijā mēs varam lepoties nu, tādās dažādības vadības jomā? Kas ir tie dzinuļi, kas mums ļauj runāt par iekļaujošu šo darba vidi? Jā, tas labs jautājums par to. Nu, faktiski, pirmkārt, ja mēs sākam ar tiem dzinuļiem, tad skaidrs, ka viens no dzinuļiem ir tāds, ka mums darba devēji nu, jau vairākus gadus stāsta par to, ka viņiem trūkst kvalificēta darba roku. Un tā ir viena no lietām šī dažādības vadība, kas var palīdzēt atrast darba rokas un šos te kvalificētos darbiniekus. Bet, ja mēs runājam par to, ko uzņēmumi ir ieviesuši, tad jāsaka, lepoties mēs varam tiešām ar diezgan daudzām lietām, jo mēs esam pietiekami radoši tajā savā, nu, kā lai saka, vīzijā par to, kas un kā var izpausties dažādības vadība. Mums ir gan uzņēmumi, kas strādā, nu, es teikšu, no marketinga puses, uzrunājot, piemēram, sievietes IT nozarē, kas ir, nu, tāds savu veidu aizspriedums, vai ne, ka tā nav piemērota nozare, ar sievietēm. Mums ir uzņēmumi, kas strādā ar senioriem, aicinot viņus darbā. Mums ir uzņēmumi, kas domā par to, kā pielāgot savu darba vidi tam, lai, piemēram, cilvēkiem ar kustību traucējumiem vai ierobežotu redzes iespējām, lai viņi varētu iekļauties vidē. Un tiešām daudz un dažādi, gan sākot ar to, ka tā ir ģimenēm pielāgota vide, gan sakārto savu iekšējo dokumentāciju, lai cilvēki, gan klienti, gan darbinieki justos gaidīti šajā uzņēmumā. Nu, tā kā tiešām plašs loks. Mhm. Varbūt, kas varētu būt tāds katalizētājs? Nu, piemēram, ka darba devējs varētu uzdot pats sev jautājumu, vai manā uzņēmumā ir šī dažādība. Nu, kā tad, lai es zinu? Varbūt man pašam liekas, ka viss ir kārtībā, bet atnāktu speciālists no malas un pateikt, jums te nekas nav kārtībā. Es laikam gribētu sākumā ieteikt, ka darba devējiem būtu jābūt šai drosmei izmēģināt, jo, protams, ka tāds pašvērtējums, kas ir arī tas, ko Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā, ir, nu, kā lai saka, tāda ieskatīšanās sevī un drosme saprast, ka iespējams tiešām jā, tev nav viss kārtībā, bet... Tas labais ir tāds, ka nevienu šajā gadījumā nesoda, tikai apbalvo, un mēs piedāvājam arī konsultantus, tad, kad ir iziet šis te pašvērtējums un tiek secināts, ka kaut kas tomēr pietrūkst vai varbūt par kādu aspektu nav ticis padomāts, tad konsultanti iesaka labākos veidus, ko un kā varētu darīt. Un mēs arī šodien, ja mēs runājam par apbalvošanu, ceremoniju piešķiram balvu piecās kategorijās, kas arī ir tās kategorijas, par kuriem darba devēja var padomāt. Viens ir par darbinieki, darba vide, saziņa, principi un darba tirgus attiecības. Līdz ar to, nu, izejot šīm te piecām kategorijām cauri, darba devējs var paskatīties, vai viņam nešķiet, ka iespējams kaut kur viņš varētu kaut ko vēl pildīt.